Vai solījumi ir jāpilda? Ir tāds vienkāršs jautājums. Un kāpēc es iesniedzu šo priekšlikumu? Mēs ļoti labi atceramies, ka 3. oktobrī pagājušajā gadā mums bija senioru dienas. Un tika iesniegts aicinājums Saeimai, ko mums darīt, un mēs visi priecīgi likām sociālos tīklos, kā mēs braucam pie senioru organizācijām un runājam ar viņiem un sakam jā. Un šeit ir 3. un es atļaušos jums nolasīt, kā labas apliecinājumi 2026. gadā izstrādāt grozījumus nodokļu likumdošanas aktos un ar 27. gadu ieviest atvieglojumus darba devējiem, kuri pieņem darbā cilvēkus vecumā 50+, tā skaitā pensionārus, lai dotu šīs vecuma grupas cilvēkiem iespēju strādāt nepilnu slodzi, pusslodzi, 1/4 daļu slodzes, un darba devējiem par to tiktu kompensēt attiecīgi puse, 1/4 no valsts budžetā maksājuma nodokļu summas. Un tas ir ļoti būtisks jautājums šajā ne tikai tādai 1/4, bet tajā arī šiem 50+ ir dažādi gadījumi, kāpēc nevar strādāt 8 stundas. Un mēs zinām no valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas, tas ir obligātās no minimālās algas. Runājot ar speciālistiem Labklājības ministrijas, bija jā, taisnība un vajadzētu vispār šo atcelt, bet jautājums, kāpēc tad mēs nerīkojamies? Varbūt iespējams organizēsim darba grupas, visu pārējo, un tikai jautājums ir par mums. Vai mēs solījumus, ko mums raksta un tiekoties, mēs sakam jā, vai mēs pildīsim? Acīm redzot, nē. Man šķiet, ka šajā gadījumā tas nav tas lielākais budžeta ietvara zaudējums, jo tie ir cilvēki, kas šobrīd tautsaimniecībā var dot kaut daļu. Un vēl jau vairāk. 2. decembrī, 25. gada 2. decembrī, laikrakstā Auseklis arī seniori ir rakstījuši, ka pašreizējā Latvijas nodokļu sistēma nav izdevīga, lai pensionāri turpinātu strādāt uz nepilnu slodzi. Un mēs zinām pat mēdījos, cik daudz gadījumi ir, kad atbrīvo no darba tieši pirms pensijas vecumā, jo viņi nevar nostrādāt 8 stundas. Šajā gadījumā mēs sakām, da nē, jūs neesiet mums vajadzīgi. Vienkārši mēs darīsim savu, un jūs sēdžiet mājās, nestrādājiet sociālajiem pabalstiem, jo jūs neesat mums vajadzīgi. Paldies!